Skaidrs naudas norēķinus ikdienā, pateicoties ērtībām un ātrumam, pakāpeniski arvien vairāk nomaina bezskaidras naudas norēķini, apliecinot, ka iedzīvotāji uzticas digitālajiem risinājumiem un novērtē, piemēram, tehnoloģiju sniegtās iespējas. Protams, saglabājas arī nepieciešamība pēc skaidras naudas, bet kādu tendenci tās apjomam varētu iezīmēt turpmāk? Nesen veikts pētījums par Baltijas valstu iedzīvotāju paradumiem. Un uz sarunu esam aicinājuši bankas Citadel privātpersonu apkalpošanas direkcijas vadītāju Jāni Mūrnieku. Labrīt. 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 Ja runājot par naudu, noteikti mēs tagad kāds varam padomāt, kas tad mums makā ir. Kartes maksājumi, varbūt arī skaidra nauda, monētas, banknotes, bet kāda tad ir Latvijas iedzīvotāju paradumu kopumā? Ikdienā skaidra nauda līdzi ir? Jā, šajā pētījumā analizējām, kad aptuveni vienai trešdaļa vai tikai viena trešdaļa iedzīvotāji līdz ikdienā nesā skaidru naudu. Un šī iedzīvotāja grupa ir visbiežāk sākot no 50 gadu vecumam. Un to arī varam papildināt, skatoties no banku statistikas, ka kopš 2020. Gada bankomātos izņemtās naudas apmērs ir principā stagnējis. Turpretī apgrozījums ar kartēm ir pieaudzis par 70 līdz 80%. Viena trešdaļa Latvijā nesā līdzi skaidru naudu vai tas tā līdzīga situācija ir arī pārējās kaimiņu valstīs? Šeit mēs tendences tādas, kad šajos skaidras naudas lietojumos mūsu dienvidu kaimiņu lietuvieši ir aktīvāk skaidras naudas lietotāji. Un turpretī Igaunijā biežāk izmanto digitālos norēķinu metodus. Mm-hmm. Kas ir tie gadījumi vai varbūt tie argumenti, ko cilvēki paskaidro? Nu, kāpēc tomēr vismaz tai daļai joprojām tā skaidrā nauda ir līdz? Jā, nu, skaidra nauda noteikti izmanto īpašiem gadījumiem, un tad viss tāds pētījumā izkristalizēs visbiežāk, kad ejot uz tirgu, 61% iedzīvotājs vienmēr paņem skaidru naudu. Otrais, kur redzējām, kad dodoties ceļojumos, 17% iedzīvotāji arī ņems līdzi skaidru naudu. Tas, protams, ir arī tāds plašāks jautājums par to vispār, kurās vietās vai vispār visās vietās ir iespēja norēķināties ar maksājumu kartēm. Ko cilvēki dara tādā brīdī? Ja nu gadījumā aiziet uz kādu vietu, kur nav iespējams ar šīm maksājumu kartēm norēķināties? Aptuveni 35% gadījumos cilvēks meklēs apkārt esošu bankomātu, lai šo naudu izņemtu. Bet jāņem vērā ar tirgotājiem, kad aptuveni viena piektdaļa izvēlēsies šo pirkumu neveikt vai arī izvēlēsies kādu, kurš piedāvā iespēju norēķināties ar karti. Kāda vispār būtu bankas pārstāve rekomendācija? Nu, vai vajag vai nevajag to skaidro naudu nēsāt? Un ja nēsājam, nu, tad kāds būtu tas apjoms, kuru drīkst, var. Ko vajadzētu? Es noteikti domāju, ka tas tāds ļoti individuāls un varbūt tām ieradumu jautājums. Un vislabāk ir izvēlēties to, kas ir ērtākais un risinājums. Jo šajā brīdī gan šie arī šajos digitālais norēķinos ir parādījušies arvien vairāk, kad norēķinās karti pīkstinot vai telefonu vai jau valkājamām ierīcēm. Bet dažos atsevišķos gadījumos izvēlēties tomēr to skaidro naudu. Jā, bet noteiksim atstājot tādu, protams, izvēles iespējas, bet kas būtu varbūt viens plus, viens mīnus gan katram, gan teiksim skaidrai naudai, gan arī maksājuma kartēm kopumā. Es varbūt pakomentēt par tieši par uzkrājumu veidošanu. Un tur noteikti nevajadzētu izvēlēties uzkrājumu veidošanu skaidrā naudā un arī nevajadzētu uzkrāt tādā ikdienas norēķinu kontā, no kura veicam pirkums. Bet uzkrājumiem noteikti vajadzētu veidot atsevišķu noguldījumu kontu, saņemot par to arī atlīdzību. Kādai zeķē krāt nav labi? Tas noteikti no drošības viedokļa, bet arī krāt zeķē vai ikdienas kontā noteikti pasargā kaut kādu veidu no tādiem spontāniem pirkumiem mums ikdienā. Kad no tās zeķes vienmēr var paņemt. Ne, nu, kā kontervatā vienmēr paņemt, ne, bet, bet kopumā tā uzkrāšanas tā tendence, gan Latvijas iedzīvotājiem, gan arī, teiksim, jau Baltijas kontekstā, vai vairāk, nu, teiksim, jo, nu, tā ir kaut kāds stabilitātes garants, protams, otrs jautājums ir tas, vai vispār ir no kā uzkrāt, ja? Par uzkrājumu šis pētījums arī jautājumu par uzkrājumu tendencēm, un pētījuma dalībnieki minēja, ka aptuveni 17% gadījumu viņi tomēr uzkrāja vēl ar vien skaidrā naudā un 29% gadījumu savā ikdienas norēķinu kontā, no kura veic pirkumus.
Un šajā gadījumā redzējām, ka tikai 11% Latvijas iedzīvotāji veic uzkrājumus atsevišķā noguldījuma kontā, no kā saņem arī procentus. Mm-hmm. Un šeit mēs esam tā tendence tāda, ka Igaunijā šāda veida uzkrājums veic līdzīgi apmērā, bet biežāk izvēlās arī ieguldīt kaut kādu veidu uzņēmumu akcijās. Ko vispār var prognozēt par to nākotni? Redz, jūs teicāt sākumā, trešdaļa Latvijas iedzīvotāji ikdienā makā nesā skaidru naudu, Lietuvā varbūt vairāk, Igaunijā mazāk. Ko par Latvijas iedzīvotājiem varētu prognozēt nākotnē? Kā tad šis balans skaidra nauda maksājuma kartes varētu attīstīties? Ņemot vairāk, kad iedzīvotāji noteikti sekos vienmēr tam veidam, kā viņam ir ērtāk un kā un lēnām ļoti vainīs šos ieradumus. Mēs paredzam, ka šīs jaunās metodes, kā izmantojot valkājumus, ierīces, kā vietpulksteņus, varbūt maksājuma gredzens, turpinās palielināt īpatsvaru. Un arī šīs pārmaiņas noteikti liks mainīties tirgotājiem, sākot piedāvāt vienmēr iespēju norēķināties ar šiem Uzticamība tādām elektroniskajām tehnoloģijām pieaug un arī augstvēliem. Jā, šķiet, tas vienmēr ir uzsvērts, ka pienāks laiks, kad skaidrs naudas vispār nebūs. Kā jūs teiktu, cik tāla vai tuva nākotne tā ir? Latvijā, manuprāt, tas vēl ir diezgan tālā nākotne.